Biezi grāmatu sējumi citus citas sakrauti augstā kaudzē, pārsniedzot cilvēka augstumu. Tāds ir bijis arī izcilā Latgales zinātnieka Mikiļa Bukša mūžadevums, kas tagad iemūžināts skulptūrā viņa dzimtajā vietā Viļakas noda Šķilbēnu pagasta Plešavā. Pieminikli veidojuši pavisam jauni Rēzeknes tēlnieki Zane Everte un Matīss Kalniņš. Pieminiklī ir iezīmēta 16 grāmatas, bet tā 17. Mikiļa Bukša grāmata ir katram pašam ir jāiztēlojas un jāieredz un jāierauga. Un pats akmens ir pats par sevi ir tas informācijas nesējs un atkal cilvēks šo informāciju tā kā nes un ieliek grāmatās. Un šos divus komponentus saliekot kopā, mēs iegūstam simbolu mūžību. Trimdā tālu no dzimtenes pa dienu strādādams maizes darbu, Mikiļs Bukšs savu brīvo laiku veltīja zinātniskai pētniecībai. Uzrakstot 17 apjomīgas grāmatas latgaliešu valodā pa Latgales vēsturi un kultūru. Nozīmīgākais no tiem ir 1976. Gadā iznākusi 750 lapuses biezā grāmata Latgaļu atmūda. Diemžēl latviešu šis darbs, kā arī pārējie Bukša darbi, joprojām nav izdots. Un es biju porlīdzinās, ka Latvija būs neatkarība, ka es rakstēju, izdevēju tādas tirāžas, lai pēc tam Latgolā izplatītu. A mēs es vītas Latgolā šobrīd, mums ir savi latgalīšu skolotāju školos, savi pašvaldību vadītāji deputāti, augšskolas ir savi latgalīšu zinotņu doktori, docenti, bet neskūtie valūda nav uzpalauks, tā kā vajadzētu būt neatkarīgā Latvijā. Mēs esam tādi, varbūt reizi svādīnas latgalīši. Godinot izcilo novadnieku, Viļakas ģimnāzijā tika organizēts jauniešu radošo darbu konkurss. Taču, kā atzina tā dalībnieki, skolas programmā par Mikiļu Bukšu neatrast ne vārda. Pavācu mazliet informāciju par Mikiļu Bukšu, jo iepriekš par viņu neko nezināju. Tagad es zinu, ka viņš ir Latvijas patriots. Viņš esmu latgalēs. Vai skolā tu kaut ko esi mācījusies par latgaliešu literatūru, par latgaliešu valodu? Tikai pašmācības ceļā. Mums sava tauta, ticība un valoda ir gūdā jopaceļ. Lai neaizmirstu šo Mikiļa Bukša darbības pamatatziņu, viņa 100. Dzimšanas dienā pie Viļakas pašvaldības tika uzvilts simboliskais Latgales karoks. Mikiļs Bukšs priekš Viļakas novada, arī tāpat arī man priekš manis, kā Viļakas novada iedzīvotā, ļoti, ļoti spilgta un ļoti svarīga persona, kas iezīmē stingri mūsu dzīves vadmotīvus kā latgaliešiem, kā Latvijas iedzīvotājiem, ja, ka mums ir jābūt lepniem par savu valsti, mums jābūt lepniem par savu novadu, par savu teritoriju, par Latgali. Radzi, Latgales mora otkan sauc kupā mūsu tautu, i mūtes valūdu, kotram lik mutie, lai napazustu, lai neizneigtu, lai ticībā izastiprinotu.